Pat tās noslēdzās ārkārtas valdības sēde. Mēs rūpīgi sekojam līdz COVID-19 izplatībai un notikumiem, kas ir pasaulē un Eiropā. Un mēs šodien sanācam kopā, lai nedaudz pastiprinātu mūsu sabiedrības aizsardzības pasākumus. Var atgādināt, ka mūsu mērķis ir palielināt to saucamo sociālo distancēšanos vai samazināt iespēju, ka cilvēks varētu sastapt kādu, kurš varbūt pašam nezinot, ir saslimis ar šo vīrusu. Tātad par publiskajiem pasākumiem. Mēs šobrīd tiek aizliegti visi organizētie publiskie pasākumi. Visi organizētie publiskie pasākumi tiek aizliegti. Un neorganizētas pulcēšanās notikumi vai, teiksim, vai neorganizēta pulcēšanās kultūras vai izklaides vai atpūtas vai sporta vai reliģiskas norišu vietās, tur ir maksimums 50 cilvēku vienlaikus. Un šīm iestādēm ir jāslēdzās līdz pulksteni 23. vakarā. Par valsts ārējo robežu. No otrdienas, 17. marta, mēs slēdzam visu starptautisko pasažieru kustību. Taiskaitā aviosatiksmi, dzelzceļu, prāmjas un autopārvadājumus. Latvijas valsts piederīgiem, protams, būs brīvi atgriezties arī pēc šī datuma, un ārzemniekiem, kuri atrodas Latvijā, kuri gribēs doties uz savām valstīm, arī būs brīvi šķērsot robežu. Kas ir ļoti svarīgi saprast, ka šajā laikā visa krava plūsma turpināsies. Mums ir, protams, ļoti svarīgi, ka pārtika, medicīnas un tā tālāk, ka šī aprita turpinās. Pasažieru kustība tiks slēgta no otrdienas 17. marta. Un trešā ziņa ir, ka valsts centralizētie eksāmeni jauniešiem tiek pārcelti uz maiju. Es vēl joprojām atgādinu, ka mums ir obligāta pašizolēšanās tiem cilvēkiem, kas ir bijuši skartajos reģionos. Šis skarto reģionu skaits aug augdams, un faktiski tas ir ieteikums jebkuram, kas ir bijis ārzemēs tagad, doties obligāti 14 dienu pašizolēšanās. Vēlreiz es gribu atzīmēt un teikt paldies visiem medicīnas darbiniekiem, kuri turpina pašaizdietīgi strādāt, lai sargātu mūsu sabiedrību. Un es tiešām no sirds gribu izteikt visu cieņu un paldies mūsu valsts iedzīvotājiem, kur, manuprāt, ļoti atbildīgi izturas pret šo situāciju, un cik var redzēt, just un lasīt, labi ievēro visas noteikumus, kādi viņi līdz šim ir bijuši. Šodien mēs nedaudz pastiprinām, bet vēlreiz tas mērķis ir ļoti elementārs, darīt visu iespējamo, ko mēs varam, lai samazinātu iespēju, ka mūsu valsts iedzīvotāji varētu saslimt ar šo COVID-19 vīrusu. Kā jau premjers teica, tātad pusnaktī no pirmdienas uz otrdienu, uz 17. martu, tiek pārtraukta starptautiskā pasažieru pārvadājuma kustība, ņemot vērā to, ka Eiropā un pasaulē ceļošana ar katru dienu aizvien vairāk tiek apgrūtināta. Es aicinātu Latvijas valsts piederīgos rūpīgi izvērtēt iespējas atgriezties, ja ir kaut kur, ja jūs kaut kur esat izbraukuši ārpus Latvijas, atgriezties Latvijā, ņemt vērā, ka šādi paši ierobežojumi, kā nosaka Latvija, tiek noteikti arī daudzās citās valstīs. Pasažieru pārvadātāji tiek informēti par mūsu valdības pieņemto lēmumu un veiks attiecīgus pasākumus, lai pārtrauktu līdz pirmdienas pusnaktī visus pārvadājumus. Satiksmes ministrijas mājaslapā būs pilna informācija, kontakta informācija ar pārvadātājiem, ar lidostu, autoostu un citiem punktiem. Jā, sveicināti. Būtiskākais nemainās. Katra cilvēka paša atbildība par savu veselību un par savu tuvinieku veselību.
Tātad, lai arī mēs ieviešam papildus regulējumu, kas samazina cilvēku plūsmas, tad tomēr pamat likumi paliek nemainīgi. Roku higiēna, pēdinātas telpas, sociālā distancēšanās, proti iepirkšanās paradumu maiņas, aicinājums iepirkties nepīķa stundās, rūpīgi plānot savu iepirkumu grafiku, iegādāties preces nedēļai, nevis katrai dienai, un pilnīgi noteikti, obligāti pie mazākajiem saaukstēšanās vai respiratoro vīrusu pazīmēm nekādā gadījumā nedoties uz darbu, bet šajā gadījumā vērsties pie speciālistiem zvanot uz 113. Otra būtiska ziņa, ka mēs pakāpeniski, kā arī bija plānots, palielinām testēšanas, tātad pārbaužu analīžu veikšanas jaudas. Šobrīd jau darbojas otro dienu mobilā analīžu nodošanas iespēja Latvijas infektoloģijas centrā, kur cilvēki iepriekš piesakoties var ar savām automašīnām doties un nodot analīzes. Tātad šādu telti, ja ne rīt, tad pirmdien mēs papildinam ar vēl vienu. Mēs iesaistām arī brīvprātīgos, proti medicīnas studenti, kas palīdzēs veikt tos darbus, kurus viņiem pašiem droši un arī pacientiem droši varēs darīt. Mēs arī no pirmdienas, cerams, mums būs papildus viena īpaša līnija informācijai, ko varēs iegūt zvanot uz SPKC. Tātad vēlreiz, bet pamatlietas, lūdzu, sargāsim sevi, būsim atbildīgi, šis nav laiks jokiem. Un kā jau es esmu minējusi, vīrusu mēs neapmānīsim. Paldies. Latvijas televīzija, man satīstības ministram jautājums. Saistībā šiem jaunajiem ierobežojumiem, kur no vienas puses ir šie ierobežojumi, no otras puses jūs atiet, ka nu, Latvijas iedzīvotāji pilsoņi var atgriezties mājās, kādas tad ir tās praktiskās iespējas? Un vai vispār ir apzināts, uz cik lielu cilvēku loku tas varētu attiekties, cik varbūt ir kaut kur iespējuši? Kā jau es teicu, ceļošanas iespējas pasaulē un arī Eiropā paliek aizvien mazāk. Katram cilvēkam pašam ir jāizvērtē iespējas gan atgriezties, gan arī izvērtēt riskus, kas ir saistīti ar ceļošanu. Tā skaitā risks palikt kādā pārcelšanās vai tranzīta punktā, iestrekt tajā uz ilgāku laiku. Ja ir iespējas, tātad tās iespējas, ko mums dod pašlaik aviācija vēl jau projām, tātad uz pārvadātāju iespējām pārbukot biļetes, tad to var darīt. Jāvēršās pie konkrētā avio pārvadātāja un jānoskaidro iespējas. Ja tāda iespēja nav, tad, protams, ka jāpaliek tur, kur ir. Bet ja nav iespēju palikt tur, kur ir, un nav iespēja varbūt šajās divās dienās atgriezties, tad kas tas ir privātais transports ar kājām, kā tas notiek? Jā, nu tas nav vairs satiksmes jautājums. Tad varbūt premjers var izskaidrot? Vēlreiz, mēs pieņēmām lēmumus, lai ierobežot cilvēku kustību. Un mēs neesam vienīgā valsts Eiropā. Es pieļauju iespēju, ka būs atsevišķi cilvēki, kur varbūt pēdējās nedēļās, ka mēs esam silti ieteikuši nedoties, ir devušies, ir tagad divdienu laiks atrast ceļu mājās. Ja neatrod ceļu mājās šī dažu vai divu dienu laikā, tad pilnīgi iespējams, ka tam cilvēkam būs jāpavada attiecīga nu, gaidīšana tajā valstī, kur šis cilvēks šobrīd ir nonācis. Bet ir kāds priekšstats, cik aktuāl tā problēma, varbūt es nezinu, vēstniecībā cilvēki interesēs vai ārlietu ministrijā, jūs jūtat to interesi? Šobrīd mums nav nekādas skaidras indikācijas, pa cik cilvēkiem varētu vai nevarētu būt runa. Bērnu dārziem,
Un kas tad notiek ar tādām lietām kā sporta klubi vai kaut kādas pieaugušie nodarbības, kas notiek ar kafēriju? Tātad šeit ir vairākas kategorijas. Bērnu dārziem mums ir līdzīgi kā līdz šim, izņemot tagad vecākiem reizi nedēļā, ir jānes rakstisks apliecinājums, ka neviens no ģimenes locekļiem vai arī bērns pats nav bijis ārzemēs, vispār ārzemēs, un nav bijis kontaktā ar kādu kontaktpersonu vai cilvēku, kurš ir bijis izolācijā. Par tirdzniecības vietām mums šobrīd nav nekāds īpašs regulējums, kas attiektos uz tirdzniecības vietām, bet mums ir uzdevums, lai ekonomikas ministrija kopā tirgotājiem izskat šo jautājumu, kā varētu iespējams ierobežot cilvēku skaitu, kas atrodas jebkurā laikā veikalā. Un kas attiecas uz izklaides vietām, mums jau ir tagad pieņemts tas, ka tur būtu 50 cilvēki maksimālais skaits vienlaikus. Tātad šīs ir trīs kategorijas. Tā izklaidi no lēmuma pieņemšanas. Jā. Kādās atās aģentūra, lai nevien arī jautājums, vai tie valdībā tiek izstrādāts tās kā drošības tīkls, kā palīdzēt daudziem maziem uzņēmējiem, kuru darbība šodien ir faktiski apstājusies un kas principā dodas uz banku ceļošanas nozare vispār ir iespējams? Jā, tātad mēs jaunedēļ skatīsim konkrēti pieņemt lēmumus. Bet tas, ko mēs jau esam konstatējuši, ir viena laba ziņa šajā ne tik skaistā stāstā, ir, ka valsts kasē mums šobrīd ir miljards eiro uz rēķina. Tā ir nauda, kas jau ir aizņemta nauda, tas ir daļa no mūsu valsts parāda, bet viņa ir pieejami līdzekļi. Un mēs šos līdzekļus izmantosim, lai sniegt uzņēmējiem garantijas, lai sniegt konkrētās kategorijās un gadījumos uzņēmumiem iespēju atlikt nodokļu maksājumus, jo, protams, mūsu mērķis ir no valsts puses nākt pretī uzņēmumiem, jo ir gaidāms, ka šis ir pārredzams un īsaicīgs pasākums, lai varētu pārziemot šos laikus, bet tie lēmumi vēl būs jaunadēļ. Man jautājums, cik liela daļa no sēdes pagāja, neko ir konkrēts visnāks, un cik liela daļa bija tieši politiskās izšķiršanās un kaut kādas politiskās vēlas, jo sēdes īsi pirms tam pieejams, šis te sākotnējais rīkumiem projekts, kurš bija krietni pilnāks, nekā tas, kas šobrīd ir pasūtīts. Vēlreiz, visi lēmumi tiek diskutēti, šeit jau mēs visi esam situācijā, kur neviens vēl nav bijis. Slēgt pasažieru pārvadājums nav vienkārši gadījums un jābūt droši, ka mēs to izdarām pareizi. Tātad tas ir jau satiksmes ministrs, kā ir teicis, ir jau bijis kontaktā ar attiecīgo nozari un mēs meklējām visprecīzākos formulējumus. Bet šeit es uzskatu, ka sēdes garums ir pilnīgi mazsvarīgs. Mēs sēdēsim un strādāsim, cik tas vien ir nepieciešams, lai atrast labākos risinājumus, lai pasargātu maksimāli mūsu sabiedrību. Vēl jautājums par robežu. Ko tas praktiski nozīmē Lietuvas, Igaunijas, Baltkrievijas, Krievijas, no Lietuvas, Igaunijas robežu, tur būs kas robežu kontrole? Vēlreiz, tātad pasažieru, starptautiskie pasažieru pārvadājumi tiks slēgti. Un tā būs Eiropas Savienības ārējā robeža, kas arī vispār fiziskai kustībai tiks slēgta. Bet Eiropas Savienības robeža, tātad ar Igauniju un Lietuvu, tāpat par sevi nav slēgta, bet tikai nevar būt organizēta pasažieru pārvadājuma. Bet ja tas ir kāds it kā privāts mikroautobus, kas to kontrolēs, tas vēl kādā vai faktiski tur būs kāda robeža sārgi? Nē, mēs šobrīd neplānojam atjaunot Eiropas Savienības iekšējās robežas ar robežu sargiem. Un var vēlreiz atgādināt vai padomāt, ka ja Rīgas starptautiskā lidosta faktiski izbeigs savu ikdienišķo darbību, tad tā kustība starp mūsu valstīm vai tas mērķis no Tallinas nekur tālāk arī netiks, es domāju, jo Tallinas galvenais avio pārvadātājs ir tas pats mūsu valsts Air Baltica. Sanī, tuklēt, vēl sakiet, kāpēc netika pieņemt mājums ar bērnās, ja tas ir ļoti aktuāls cilvēku ļoti augā, vai tā ir politiska izšķiršanās, ja tas ir tomēr tehnisks vai par kādu lēmumu? Par bērnās.
Vēlreiz, mums ir ļoti svarīgi valstī, ka mūsu operatīvie dienas var turpināt strādāt. Šeit ir un par ārstiem, par mediķiem, par medmāsām, par policistiem, par robežsargiem un tā tālāk. Viena daļa no viņiem ir, paldies Dievam, ir arī mazi bērni mājās. Un lai mēs varam nodrošināt, ka tiem cilvēkiem, kuriem ir jābūt darbā un ir ļoti svarīgi, ka viņi ir darbā, tad mēs turam bērndārzus atvērtus, bet mums katru nedēļu vecākiem ar savu atbildību, ar savu parakstu ir jāapliecina, ka viņi neietilps tajā cilvēku kategorijā, kurš nedrīkstētu savu bērnu tur sūtīt. Par bērnu grupiņām, par to, tas ir bērndārs, kā saka, iekšējais jautājums, varbūt viņi jau spēlēs. Ir jau ierobežojums 20 bērnu grupā, tas jau ir noteikti, tā kā kopumā regulējot. Vai šī jaunajā aizpriegumiem liegumiem, kādas sankcijas arī, piemēram, to pārkāpšanām, ja jā, kas būs atbildīgs par sankciju piemērošanu? Vēlreiz mēs arī skaidri ierakstījām, kad jebkur šo te noteikumu neievērošanu iestājās atbilstošā administratīvā vai pat kriminālā atbildība. Mums likumi ir skaidri un tā ir arī tā noteiktā kārtība. Bet vai nokas, teiksim, konsulta, nezinu, sporta zāle ir, teiksim, vai kādā pasākumā ir 51, 52, 53 cilvēki, nu, kāds tiks kontrolēts praksē vienkārši? Mūsu mērķis nav šeit sodīt un meklēt vainīgos. Mūsu mērķis ir pasargāt mūsu sabiedrību. Un šeit darbosies divi aspekti. Viens ir, protams, cilvēku paša atbildība. Lietot veselo saprātu, tai skaitā, es domāju, ka visi sportzāli īpašnieki arī viņiem piemīt veselais saprāts, diez vai viņi gribētu zaudēt tiesības turpināt savu darbību. Tātad tas ir tas pirmais. Un tajos retajos gadījumos, ja tādi ir, ka kāds ļaunprātīgi pārkāpj, nu, mums ir mūsu likuma bardzība, kas to cilvēku vai tos cilvēks var un varēs arī saukt pie atbildības. Saistībā ar to reparatoriju mums arī Latvijas televīzija ļoti daudz cilvēku vēl šodien satrauk, teica, ka neatceļ čarterreisus. Tad šis lēmums, tad precizēju, tas attiec arī uz viņiem, kad visas šarmošēnas, visas tiek Šis lēmums nosaka, ka tiek atcelti visi starptautiskie pasažieru pārvadājumi, tai skaitā čarter reisi, sākot no pirmdienas pusnakts uz otrdienu. Jā, par Rīgas domas vēlēšanām. Vai tās norisināsies plānotajā datumā vai tik pārtrauks? Šo jautājumu mēs skatīsim jaunadēļ, bet domājams tas, ka droši vien datums tiks atlikts. Tikai nav skaidrs, uz kuru laiku. Un to, ka slēgtas līdz ārkārtējās situācijas beigām? Jā, visi lēmumi pieņemt līdz ārkārtības situācijas beigām, ja tas ir 14. aprīlis noteikts. Ir datums, viņš ir mūsu lēmumā, es viņu no galas nosaukšu, varbūt nepareizi. Es kā privātpersona varu automašīnā braukt uz Igauniju, uz Lietuvu, Bez mūsu valsts ierobežojumiem, jā. Paldies. Paldies.